Re, viss ēters ir te! Šonedēļ no 23. Līdz 26. jūnijam gaidāmas izmaiņas reģionālo autobusu maršrutos visā Latvijā. Daļā maršruti tiks atklāti jaunu reizi, bet daļā tie tiks atcelti. Un par visu plašāk mēs šorīt veicāsim autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētājiem Kristiānam Godiņam. Ar viņu esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par sabiedrisko transportu grafiku, transporta reģionos svētku laikā, cik liels izmaiņas ir plānotas autobusu maršrutos, ar ko iedzīvotājiem ir jārēķinās? Lielas izmaiņas. Izmaiņas skars 15 maršrutus visā Latvijā, un tas ir par teikt, ka nīs katrs sotais maršruts tur būs kādas izmaiņas. Un tās izmaiņas parasti ir attiecībā uz kursēšanas laiku, kursēšanas biežumu, un mēs aicinam visus pasažierus pirms došanās braucienā laika posmā no 23. Līdz 26. jūnijam pārliecināties un pārbaudīt, vai viņa iecerētais reiss ir kustības sarakstā, un to varēs pārbaudīt gan autotransporta direkcijas mājaslapā kustības saraksti, gan arī 1188 sadaļā satiksmi, tā kā aicinām skatīties un pārbaudīt, ņemot vairāk, ka brīvdienās solās tiešām silts laiks, tad es pieļauju, ka cilvēki arī plāno lielāku pārvietošanos un kustību. Tātad atd.lv vai arī 1188, tur viss aktuālā informācija par izmaiņām autobusu maršrutos. Bet ja raugāmies uz šo vasaru kopumā, kā jūs teikt, kāda īsti ir situācija ar reģionālajiem pārvadājumiem, ar maršrutiem? Mm-hmm. Cik sabalansēts ir maršrutu tīkls pat labāk? Jāsaka tā, ka mums maršrutu tīkls visu laiku ir turēts salīdzinoši blīvs un ar visiem Covid ietekmēm attiecīgi maršrutu tīkla samazinājumi bijuši salīdzinoši nelieli. Mūsu pasažieru skaits, ja 19. Gadu salīdzinājumi, tad samazinājās gan īsti par 40%, tad maršrutu tīkla izmaiņās tie bija daži procenti attiecībā uz nobraukumu apjomu. Tā kā kopumā var teikt, ka tīkls ir lielā mērā saglabājies, un mēs tiešām aicinām cilvēkus pēc iespējas izmantot sabiedrisko transportu, jo šobrīd tiešām līdz ar ļoti lielajām degvielas cenām, tad brauciens autobusā jau salīdzinot ir būtiski lētāks. Un ja mēs paskatāmies pasažieru skaitu dinamiku, tad mēs redzam, ka kopumā pasažieru skaits ir pieaudzis. Pirmos 5 mēnešos ir pārvadāts gan pa 30% vairāk pasažieru nekā pagājušā gada pirmajos 5 mēnešos. Un tāda dinamika ir redzama gan vilcienos, gan autobusos. Jūs, ar citu, tikko pieminējāt arī degvielas cenas, kas pieaug mūsu valstī, ir citviet, protams. Bet kā šīs degvielas cenu pieaugums ietekmēs biļešu cenas reģionālajos autobusos? Biļešu cenu veido un apstiprina pasūtītājs. Šī gadījumā tas nav pārvadātāja kompetencē, bet neapšaubām degvielas cena palielina izdevumu pozīciju, un mums ir vairāk pārvadātāji vērsušies ar lūgumu pārskatīt līgumcenu, un tas tiek šobrīd vērtēts un skatīts, un attiecībā uz tarifu šobrīd, attiecībā uz šo gadu, nav tuvākajā laikā plānots virzīt izmaiņas tarifu politikā, un mēs tiešām aicinām cilvēkus pēc iespējas izmantot sabiedrisko transportu, jo vairāk būs braucēji, jo mazāk ir šī daļa, kas ir jākompensē valstī, tad līdz ar to arī ir pamats nākotnē domājot par tarifu politiku, attiecīgi arī mazāk palielināt biļešu cenas. Tie tiešām svarīgi, lai pasažieri nodemonstrēja savu aktivitāti arī, ka viņiem sabiedriskais transports ir nepieciešams. Jūs sakat, ka šogad tātad nav tarifu izmaiņas plānotas. Tas nozīmē, ka biļešu cenas visticamāk līdz pat gada beigām paliks tādas, kādas tas ir. Lēmumu pieņem, protams, sabiedriskā transporta padome, bet autotransporta direkcija uz šo brīdi saskata, ka būtu pareizi saglabāt esošās cenas, jo mums ir svarīgi arī panākt pasažieru skaita atgriešanos tajā līmenī, kāds bija 19. Gadā pirms Covida, un šis ir tas moments, kad būtu vērts tiešām aicināt cilvēku pēc iespējas vairāk izmantot gan vilcienu, gan autobusus, privātu auto vietā, kur tas ir iespējams. Ne visos gadījumos autobusu spēj aizstāt privātu auto, bet tajos gadījumos, kur tas ir iespējams, mēs aicinām izmantot sabiedrisko transportu. Un vismaz uz tuvākajām sabiedrisko transporta padomes sēdēm nav dienas kārtībā biļešu cenu pārskatīšanai, bet arī politikas maiņa.
statistiku par reizes pieprasījumu veido pasažieriem izsniegtais biļešu skaits. Kā jūs teiktu, cik godprātīgi, teiksim, auto pārvadātāji šoferi izdod biļetes pasažieriem un vai saņemat bieži arī sūdzības, ka šādas biļetes netiek izdotas? Saņemam sūdzības, bet pēdējos gados šo sūdzību skaits mazinājies un arī pārbaudēs konstatēto pārkāpumu apjoms ir mazinājies, bet jebkurā gadījumā no visiem pārkāpumiem, kas tiek konstatēti, vairāk kā 30% pārkāpumu ir saistīta biļešu tirdzniecība. Un šis ir viens no visizplatītākiem pārkāpumu veidiem. Kontroles apjomi tiek kāpināti un tiks kāpināti, tai skaitā arī tiek izmantoti ne tikai fiziskā klātienes kontroles mehānismi, tā kā mēs tiešām aicinām cilvēkus noteikt ņemt biļeti, jo tas ir tiešām mērā saistīts ar statistiku, kā jūs minējāt, un tas parāda, vai cilvēkam tas reizes ir nepieciešams vai nav nepieciešams, lai nebūtu gadījumi, kādi bijuši mūs pirms 5, 6, 7 gadiem, kad nāks kādu reizi slēgt, jo braucēju skaits ir ļoti neliels, un tādī brīdī, kad reizi tiek slēgts, tad teikšana parādās, kā mēs taču braucām. Jā, biļeti neņēmām, naudiņu atstājām. Jā, nu tas ir noteikti stāsts par to, lai nešaut sev kājā cilvēki, vai ne? Pavisam īsi sarunas noslēgumā pēdējās dienās daudzviet Latvijā, jo īpaši austrumos, ir bijušas Lietavas stipras, arī ilgstošas, ir ceļi, kas ir izskaloti. Vai tas kādā veidā ir ietekmējis kādu maršrutu? Mums ir paveicies, jāsaka tā, ka tiešām Lietavas bija gan Vidzemes, gan Latgales pusē ļoti spēcīgas, bet neviens reizes neizpildīts, bet tā nav bijis. Mums ir bijis viena reize izpildes kavējums par 40 minūtēm Dagdas pusē, ko apkalpoja Daugavpils Autos parks, bet kopumā jāsaka tā, ka neskatoties stiprajām Lietuvām mums paveicies un reizes izpilde tika nodrošināta. Protams, ka šādas kataklizmas var izraisīt ceļa nobrukumus vai izskalojumus, kā rezultātā var gadīties, ka reize izpilde tiek mainīta vai aizkavēta vai atcelta, bet šoreiz tā nebija. Kā jau minējāt, tātad priekšā svētku laiks 515 maršrutos visā Latvijā ir gaidāmas izmaiņas un plašāka informācija atd.lv. Vai arī 1188. Liels paldies par aktuālo informāciju un pavisam īsi novēlējums svētkos braucējiem un pasažieriem. Jā, tiešām aicinu izmantot iespēju atpūsties, pavadīt laiku ar sev tuvajiem, atrast iespēju priekam un aicinām izmantot sabiedrisko transportu, atpūšamies droši, piesardzīgi, bet tā, lai mums visiem ir.